Vakar preses konferences dalībnieki, žurnālisti, klausītāji, skatītāji, esiet sveicināti preses konferencē, kurā informēsim par šodien ārkārtas ministru kabineta sēdē izskatītiem jautājumiem, pieņemtiem lēmumiem. Preses konferenci organizēsim sekojoši, sākumā vārds valdības sēdes dalībniekiem, sākot ar ministru prezidentu, pēc tam žurnālistiem būs iespēja uzdot precējušus jautājumus. Sākam preses konferenci, vārds ministru prezidentam Krišānam Kariņam. Paldies, labdien visiem! Nākamās četras nedēļas mums būs liels izaicinājums. Pirmkārt, ir jāatzīmē to, ka saslimstība Latvijā ir stabili augsta, stabili slikta. Otrakārt, mēs varam konstatēt, ka esošie ierobežojumi diemžēl nenodrošina to kopīgo, teiksim, sabiedrības uzvedību, kas nodrošinātu saslimstības samazināšanu līdz tādam līmenim, ka mēs varam runāt par jebkādiem būtiskiem ierobežojumu atvieglojumiem. Saslimstība ir ap 500, tas mērķis, kur mēs varētu sākt par šo runāt, ir pie skaitu 200 uz 100 tūkstoši iedzīvotājiem divu nedēļu laikā. Esošie ierobežojumi to diemžēl nenodrošina. Treškārt, mēs redzam ļoti ziņu, kas dar visus Eiropā ļoti bažīgus, proti ir jauni tie mutācijas veidi, kas izplatās visā Eiropā, arī Latvijā. Šie jaunie vīrusu paveidi ir daudz bīstamāki un jebkuros apstākļos veicina lielāku saslimstību, jo tie jaunie varianti visi ir lipīgāki par esošiem. Šādos apstākļos nākamnedēļ valdība ar ekspertiem apspriedīs iespējams vairākās sēdēs dažādos formātos, kas mums būtu jāmaina mūsu kopējā stratēģijā, lai šo situāciju izmainītu pa labu. Tas ir panākt, ka saslimstība samazinātos, nevis palikta tur, kur ir vienlaikus, ka mēs būtu maksimāli pasargāti pret arī šiem jauniem mutācijas paveidiem. Mēs redzam, ka tas, kas šobrīd ir, tā mēs atstāt nevaram. Mēs tiksimies vairāk kārt, ja vajadzēs, lai apspriest, kas mums būtu jāmaina mūsu kopējā valsts stratēģijā. Paldies! Paldies! Aicinājums un lūgums mediju pārstāvjiem, ja jums ir jautājumi, tad lūdzu celiet rokas vai arī iesūtiet mums savus jautājumus tērzētavā un lūdzu vārds veselības ministram Danielam Pauļutam. Labvakar! Vispirms daži vārdi par situāciju ar COVID-19 saslimšanu, kā jau izskanēja, tā ir augstā līmenī vēl ar vienu un diemžēl stagnē. Tādā nozīmē, ka nav vairs vērojams saslimstības samazinājums, Un diemžēl acīm redzot līdzšinējās metodas, līdzšinējie drošības pasākumi nedod vairs vēlamo efektu. Šīs nedēļas laikā mēs saņemam ziņas no pētniekiem, kas nodarbojas ar padziļinātu šo vīrusu testu analīzi, kuri sekvenē šos aizdomīgos gadījumus un ir konstatēti vēl vairāki gadījumi, kad Latvijas teritorijā, pie kam visā Latvijas teritorijā dažādās vietās, ir novērojams šis jaunais vīrusu paveids, kurš ir īpašs ar to, ka tas straujāk izplatās. Tas ir lipīgāk, straujāk izplatās un attiecīgi izraisa īsākā laika posmā lielāku jaunu saslimšanu skaitu. Tas varētu būt viens no izskaidrojumiem, kāpēc Latvijā šobrīd saslimstības samazinājums ir palēninājies. Līdzīgi kā citās valstīs, arī Latvijā varētu darboties šis efekts, ka jaunajam vīrusu paveidam aizvietojot līdzšinējo, mainās saslimstības struktūra. Mēs redzam, ka vairāk slimo bērnu un jaunieši, vairāk slimo aktīvā vecumā, darbspējīgā vecumā esošie cilvēki, kas tomēr kontaktējas, līdz ar ko šie saslimstības rādītāji tiek ietekmēti. Mēs esam valdībā pieņēmuši lēmumus pagājušajā nedēļā paplašināt un uzlabot testēšanu, līdz ar ko jau nākamā nedēļa mēs esam paredzējuši dubultot sekvenēšanas jaudas, Un vēl pēc nedēļas trīskāršot pret šo nedēļu, mēs varēsim jau testēt ap 300 gadījumiem nedēļā un pārliecināties par to, kā šī jaunā vīrusa paveida izplatība Latvijā notiek.
To, ka šis vīruss paveic Latvijā, ir mēs zinām, to, ka tas ir visās Latvijas daļās, to mēs zinām, un mēs zinām arī to, ka šis vīruss pārvietojās uz vietas Latvijas sabiedrībā, un tas vairs nav tikai, ka tas tiek atvests no ārzemēm. Tas ir šeit. Kas attiecās uz vakcināciju, tad šī nedēļa ir iezīmējusi arī zinām pavērsienu vakcinācijas gaitā uz labo pusi. Šīs nedēļas mērķis vidēji 2000 cilvēku dienā vakcinē tiks izpildīts. Jau uz pirmajās četrās nedēļas dienās ir sasniegts 11 000 vakcinētu cilvēku skaits. Trešdien bija rekords līdzšinējais kopš vakcinācijas sākuma, tie bija 4 000 cilvēku. Līdz ar ko, protams, nedēļas nogalē šis vakcinācijas temps būs lēnāks objektīvi iemeslu dēļ, bet vakcinācija šai nedēļā patiešām ir ieguvusi plašākus apmērus. Mēs raiti vakcinējam seniorus, ir jau ap 7,5 tūkstoši senioru vakcinēti, lai turpinās vakcinācija sociālās aprūpes centros un arī turpmākajās nedēļās risinot visus negludumus un dažādas kļūmes, kas gadās masveidīgu vakcināciju uzsākot tieši senioru grupā un iesaistoties ģimenes ārstiem, kļūdes ar telefonu numuriem, kļūdes ar to, ka atsevišķi ģimenes ārsts diemžēl pēdējā brīdī atsakās no vakcinācijas. Šos jautājumus mēs risinām un centīsimies arī turpmāk atbilstoši pieejamām vakcīnām, vakcīnu piegādēm nodrošināt raiti vakcinācijas gaitu. Paldies. Lies paldies. Sākam jautājumu un atbilžu sesiju. Atgādinu, ka preskonferenču telpā ir arī Slimību profilaks kontrolas centra pārstāvs, epidemiologs Jurijs Perevoščikovs, kuram arī varat uzdot jautājumus, lai dot iespēju pēc iespējas plašākam žurnālas lokam iespēju uzdot jautājumus, aicinu vienā reizē uzdot vienu jautājumu un lūgums arī precīzi norādīt, kam jūs šo savu jautājumu adresējat. Un lūdzu vārds Ivo no TV3 ziņām. Jā, laba vakar. Man būs jautājums veselības ministram Danielam Pavļutam. Valdības sēdē aicināja ar kolēģis vienoties par konkrētu rīcības plānu. Covid trešā viļņa priekšā arī premjers kaut ko runāja par ceļa karti, varbūt un skaidrākām lietām. Mums ir šis luksofora princips, ir kāpēc secības jau otrais. Tai skaitā paredz kaut kādas rīcības scenārijas ar situācijas, kad ir ārkārtīgi augsta saslimstība, piemēram, ir 700 kumulatīvo gadījumu. Tam ir kā vajadzēja mums kā sabiedrībai viesa skaidrība par to, ko tad jūs darāt kaut kādās šādās situācijās. Mēs tagad runājam par kaut kādu vēl pavisam citu jaunu piegājienu, vai mēs tomēr kaut kādu turamies pie tā luksofora? Paldies, kā jūs pilnīgi precīzi norādāt, luksofora informatīvajā ziņojumā ir, teiksim tā, apmēram divās lapusēs, ir ieskicēts, ka tad, ja iestājās kāds no negatīviem parametriem, ļoti strauji saslimstības pieaugums, vai saslimstība uzlēc virs 700 gadījumiem, 14 dienās 100 tūkstošiem, vai, un to es pasvītrošu, vai strauji izplatās jaunais vīruss paveic, tad šādam notikumam ir jāizraisa valdības reakcija. Un ir iezīmēti teorētiski vairāk virzieni, kas tas varētu būt. Līdz ar ko atbildi ļoti vienkārši. Valdībai ir jālemj lielākā detalizācijā, konkrētībā par to, kā mēs rīkojamies. Jo varbūtība, ka iestāsies šis jaunā vīrusa paveida pieaugums, ir ļoti liela. Es ar zinām varbūtību sagaidītu, ka tuvākās nedēļas vai divu laikā šis parametrs tiks izpildīts, kas ir luksofora dokumentā minēts, šī situācija iestāsies, ka mēs redzēsim, ka ir liels jaunā vīrusa paveida īpatsvars Latvijā no pozitīviem testiem, līdz ar ko mums būs jārīkojās. Līdz ko valdībai un ekspertiem nākamajā nedēļā, kā ministrs prezidents iezīmēja, tik sanāksmēs, cik tas būs nepieciešams, ir jānonāk pie rīcības plāna, ko mēs konkrēti darīsim tajā brīdī, ka šis kritērijs piepildīsies. Paldies. Lielas paldies un lūdzu vārds jautājumam Sanitai no Delfi. Labvakar, mans jautājums ir ministru prezidentam un iespējams arī veselības ministram. Jūs, ministra prezidents, vakardienas sēdē teica, ka viņš rosinātu to kā valdības locekļiem ministrijām domāt par to, ka varbūt mums ir kaut kas vēl stingrāk, nu, kā saka, jāierobežo. Šodien jūs runājat par to, ka nākamnedēļ būs vairākas sēdes un izklausās, ka jūs nespriedīsiet par to, ka varētu atvērt veikalus. Tad mans jautājums ir tāds, vai tās sēdes nākamnedēļ būs par to, ka ir kaut kādi stipri, stingri ierobežojumi uz šīm četrām nedēļām līdz aprīlim, nu, kad būs tās vakcīnas vairāk. Paldies. Paldies. Par sēžu skaitu ir grūti zināt. Ir svarīgi, ka ministra kabinets strādā kā vienota komanda un ir jāstrādā tik ilgi, kamēr ir
vienprātība un skaidrs virziens. Bet tas, kas mums ir jādara, ir jāizstrādā cita stratēģija šobrīd. Apstākļi ir mainījušies, šis jaunais vīrus paveids ir tas, kas šobrīd mums mainās. Un mēs redzam iespējams, kā mums eksperti saka, tas ir varbūt viens no iemesliem, varbūt galvenais iemesls, kāpēc mūsu saslimstība īpaši nekrīt šobrīd, nu, ka mēs esam tajā augstajā līmenī un tur nav izmaiņas. Tātad mums šajā kontekstā ir jāizspriež visi varianti, jārunā ar ekspertiem, jāmēģina modulēt, jāskatās arī, ko citas valstis ir darījušas, bet kaut kas mums šeit skaidri un gaiši jāmaina ir, šobrīd pār agri teikt konkrēti, kas tas ir, bet jebkurā gadījumā, ja runā par tādiem nu, būtiskiem nu, atvieglojumiem, nu, mēs esam ne tikai tālu no tā saslimstības rādītāja 200, kas ir mūsu luksaforā, bet vēl tas rādītājs ir augsts, bet viņam arī nav vairs tendence samazināties. Un tas ir arī pats par sevi ļoti satraucoši. Paldies! Paldies, lūdzu vārds jautājumam Mārim no Latvijas televīzijas ziņdienesta. Paldies, jautājums par Voščikovu kungam. Preses paziņojumā SPKC norāda, ka pieaug saslimstība bērnu un gados jaunu cilvēku vidū, un tas netieši liecinot par COVID-19 jaunā cēluma izplatīšanos. Varbūt jūs varat sīkāk paskaidrot, kādēļ šādus secinājumus izdarat, un vai tiešām šim jaunajam cēlumam ir kāds īpaši riska faktors tieši attiecībā uz bērniem un gados jauniem cilvēkiem. Jā, paldies par jautājumu. Principā valstis, kur bija līdz šim novērot šī cēluma izplatīšanas faktors vai kā liela apjoma izplatīšanas, tas bija ziņots no Dānijas, Kanādas un Izraela. Viņi epidemiologi bija pievērsuši uzmanību tam, ka neparasti daudz uzliesmojumi notiek bērnu iestādes un bērni inficējas biežāk. Protams, nu, nebija atzinums tāds, kā būtu smagāk šī slimība, bet tomēr pēc izplatības biežumā tieši gadus jauniem cilvēkiem nu, tāda īpatnība bija atzīmēta. Mēs redzam, ka 3 nedēļas iepriekšējais saslimstībā bija, salīdzinot ar vēl iepriekšējām 3 nedēļām bija zemākā visas citas vecuma grupas, bet līdz 40 gadiem nemainījies, bet bērniem pat pieauga. Salīdzinot šitus iepriekš zināmus faktus, var netieši tā kā secināt par iespējamu šādu iedarbību. Vismaz viens uzlismojums, kuru mēs tagad izpētījām, kas bija saistīts ar šo koronavīrusu, nu, uzradīja tā kā bērnu iestādes kartē, bērnu iestāde bija neproporcionāli. Nu, tā faktiski bija vienāds bērnu skaits, kurš ir saslimis, un darbinieku skaits. Parasti līdz šim šīs attiecības bija mazliet savādāk. Pieaugušie slimoja biežāk un bērni slimoja retāk. Tas ir pieņemums, izejot no iepriekšējās pieredzes, par kuru ziņoja citas valstis, kur šis paveids jau iepriekš bija izplatījies plašāk. Paldies! Paldies! Atgādinu, ka turpinām jautājumu atbildu sesiju. Viens jautājums arī un precīzi norādot, kam tas tiek adresēts. Un lūdzu vārds Natālijai no Rīga plus LV. Labdien, jautājums Pavļuta kungam par jauna vīrusa paveida testēšanu. Varētu precizēt, kā notiek tieši testēšana tam paveidam? Tie ir kaut kādi īpaši testi? Tas ir pie katra COVID-19 testa, un vai ir Latvija gatava testēt, nu tā kā atklāt citus paveidus, vēl ir Dienvidāfrikas paveids un vēl pārējie. Par to testēšanu varētu prasīdāt. Paldies. Paldies par jautājumu. Latvija ir gatava analizēt, kur šos jaunos vīrusu paveidus. Tātad to veids ar speciālu padziļinātas izpētes metodu, ko sauc par sekvenēšanu, jeb sekvencēšanu. Latvijā mūsu laboratorijas ir spējīgas to izdarīt. Mēs esam, valdība ir piešķīrus papildus naudu, lai nākamajā nedēļā varētu testēt nevis 100 paraugus kā šonedēļ, ar to es domāju sekvencēt, bet arī padziļināt pētīt nākamnedēļ jau 200 un vēl pēc nedēļas visticamāk 300 paraugus.
Šis jau būtu tas nepieciešamais līmenis, kas ir Eiropas Savienībā noteikts, ka ir nepieciešams sekvencēt aptuveni 5% no pozitīviem testiem, lai pārliecinātos, kāda veida vīrusa paveidi tie ir. Šādas analīzes rezultātā mēs noskaidrojam arī to, vai šis ir, pieņemsim, Dienvidāfrikas vai kāds cits jauns paveids, kas ir zināmi zinātniekiem. Jāsaka, cik manā rīcībā ir informācija, tad šobrīd Latvijā šie citi paveidi nav konstatēti, ir konstatēts no Liebritānijas ievestais šis B117 vīrusa paveids. Papildus šim apjomam sadarbībā ar Eiropas slimību profilakses kontrolas centru mēs veiksim arī papildus pētījumus laboratorijās Vācijā, papildus tiem 200 vai 300 gadījumiem, ko veiks Latvijā jau tagad, tuvākajās nedēļās. Šonedēļ tie bija 100 testi, jeb 100 sekvencēšanas gadījumi. Vēl piebildīšu to, ka ar to mūsu, kā lai saka, jaunievedumu testēšanas jomā neaprobežojas. Latvijā tiek strādāts pie eksperimentālas tehnoloģijas, lai noskaidrotu šos te varbūtību, ka tie ir jaunie vīrusa paveidi konkrēti, ka tas varētu būt arī šis britu paveids. Jau testēšanas līmenī, kad tiek veikts šis PCR, tradicionālais tests. Ja tas piepildīsies, tad mums pa visā drīzumā būs daudz operatīvāka, ātrāka un apjomīgāka informācija par šo vīrusa paveidu izplatību Latvijā. Šai ziņā mēs esam ļoti iepriekš, mēs esam labākā situācijā nekā mūsu kaimiņu valsts Lietuva un Igaunija, un mēs varam justies šai ziņā salīdzinoši droši, salīdzinoši pārliecināti, ka mēs, es domāju, nākamā nedēļa jau diezgan labi zināsim, kāda ir situācija. Paldies, un lūdzu vārds Ingai no JK Media Group. Paldies, man būs jautājums Kariņa kungam. Šodien valdība kārtējo reizi mainīja dīkstāvus atbalsta kritērijus, taču tie pēc savas būtības nav nekas jauns, jo to paši bija uzņēmēju organizācijas rošanājuši jau novembrī. Vai tas nepierāda, ka valdība nepietiekam ieklausās un respektē sociālo partneru ierosinājumus un tādai daudz lēmumu ir haotiski un novēloti? Paldies. Paldies nu par lēmumiem, tas jums laikam būtu spriest, kādi viņi ir, bet manuprāt, tas tieši norādas to, ka tieši sadarbībā ar tai skaitā ar uzņēmēju organizācijām valdība visu laiku meklē, kā labāk un plašāk sniegt kopējo pabalstu. Tātad līdz šim dīkstāvus pabalstos šajā vilnīni izmaksā 38 miljonu eiro, mainot šos nosacījumus ir mērķis sietā noķert vairāk pēc iespējas visas, kuriem šāds pabalsts būtu nepieciešams. Mums arī ir programma algu subsīdijām tieši darba devējiem, lai varētu turēt darbinieku nu, strādājot, bet varbūt mazāk slodz, bet valsts piesubsidē klāt starpību, ko uzņēmējs pats nevar nopelnīt, un arī mums ir apgrozamie līdzekļi uzņēmumiem. Tātad kopumā mēs esam šajā te programmā tagad atvēlējuši 350 miljonus eiro, un izskatās, ka katru nedēļu pieprasījums auga, tātad valsts spēja arī sniegt šo palīdzību. Tad no citiem pabalstu veidiem mēs jau esam un tieši šodien pieņem konkrēto piešķīrumu no līdzekļiem neparedzētajiem gadījumiem, lai visiem atkarībā esošajiem vai nu, bērniem, kas ir vecāka aprūpe esošajiem bērniem, 500 eiro par visiem šiem bērniem izmaksāt, un labklājības ministrija turpin strādāt arī ar mūsu sociālajiem partneriem pie iespējams vēl vienu mehānismu, kur mēs varētu tieši mērķi grupām sniegt palīdzību. Kopā abās šajās grupās ir palīdzēt vēl 300 miljonu eiro. Tātad manā vērtējumā īpaši, ja mēs skatāmies uz pabalstu apjomiem, kāda viņi bija pavasarī, es piekrītu, kad nebijām pilnveidojuši programmas pavasarī, laiks bija ļoti īss un tā mums bija pirmā pieredze, no tās mēs esam kopumā mācījušies, mēs esam pavēruši daudz, daudz plašāku pabalstu un krietni vairāk naudas tagad tam atvēlam. Ja mēs salīdzinām ar jebkādu citu veidu šādu pabalstu, kas mūsu valstī līdz šim ir bijuši.
Paldies. Vārds otram jautājumam Mārim no Latvijas televīzijas. Paldies. Diemžēl nezinu, vai varēs to atbildēt Pavļut vai Peru Voščikovu kungs, bet par šo sekvencēšanu es vēlos jautāt, vai ir plānots, ka palielinot šo jaudu, būtu kāds uzsvars tieši uz bērniem vai jauniešiem, kuru paraugus pārbaudīt, vai viņi tiešām nu, tad šajos pirmskolas izglītības iestādēs izplatās šis jaunais lipīgākais vīrusa cēlums. Vai, nu, vai arī vienkārši, vai jums ir zināms, pēc kādiem principiem tiek atlasīts, kurus paraugus sekvencēt? Paldies. Mums ir, bet es droši vien lūkšu pie Vašikova kungam atbildēt, kā eksperta mutē droši vien tas izklausīsies labāk. Ja darba grupa mēs vienojamies par to, kas svarīgi, lai šie paraugi būtu atlasīti pēc maksimālī nejaušināšanas principa un lai plašāk reprezentētu gan Latvijas geogrāfiju, gan arī vecuma struktūru, turklāt mums vajadzētu pievērst uzmanību lielākiem uzliesmojumiem, tur vairāk jau epidemiologiskas indikācijas būtu, un īpašu uzmanību vajadzētu pievērst arī atsevišķiem gadījumiem, piemēram, ja cilvēks ir saslimis pēc vakcinācijas. Vai slimībā noritēja neparasti un smagi. Pēc šādiem principiem notiek atlasīšana, piemēram, rīt mēs strādāsim un atlasīsim apmēram 100 paraugus no vienas konkrētas laboratorijas, un tieši ievērojot šādus principus, mēs arī pievērsīsim uzmanību tiem novadiem, kur pašreiz novērots īpaši liels saslimstības līmenis, un arī paskatīsimies uzmanīgi uz uzliesmojumu. Mums svarīgi nu, nepieļaut tā, kā piemēram no viena uzliesmojuma būtu visi paraugi paņemti, nu, vai kāda liela daļa pietiek ar vienu vai ar diviem paraugiem, lai liecinātu, ka šis uzliesmojums savstarpēji saistītie gadījumi varētu būt tik un tā saistīti. Tāpēc šis darbs ir diezgan tāds skrupulos, un mēs strādājam gan ar mūsu datu bāzi, un mums arī palīdz laboratorijas veikt šo atlasīšanu. Laboratorijas ņem pēc iespējas vaigākus paraugus, lai tie dati būtu maksimāli aktuāli. Paldies! Paldies, un uzvārds jautājumam Anitai no TV24. Jā, labvakar, man jautājums Kariņa kungam. Es gribēju vaicāt, kādā gatavības stadijā šobrīd ir lēmums par 200 eiro pabalstu izmaksu pensionāriem, un saistībā ar to arī jautājums, vai šis pabalsts varētu tik aplikts arī ar iedzīvotā ienākuma nodokli, līdzīgi kā tas notika ar to 300 eiro pabalstu, kas bija bērndārs un speciālo skolu pedagogiem. Paldies! Paldies, nav runāts par aplikšanu ar nodokli, tas man liekas grūti saprotams, kā šādi, ja tāds būtu, ka viņi aplikta ar nodokli, to mēs acimredzot uzdošu to jautājumu arī Labklājības ministrijai, bet Labklājības ministrijas strādā, es sagaidītu, ka nākam pirmdien uz koalīcijas sadarbības sanāksmē, Labklājības ministri varētu nu, piedāvāt savu redzējumu, un svarīgi man ir, kad jebkurš piedāvājums būtu saskaņā un sadarbojoties arī mūsu sociālajiem partneriem, ka mēs tiešām būtu trāpījuši tiem cilvēkiem, kuriem šī palīdzība šajos Covid apstākļos tiešām būtu nepieciešama. Ja šāds piedāvājums ir būs līdz galam izstrādāts un piedāvāts, tad, protams, mēs tādu valdībā arī skatījām. Mēs jau lēmumu esam pieņēmuši pa naudas apjomu un uzdevums ļoti skaidrs Labklājības ministrijai. Es saprotu, ka viņi turpina strādāt ar mūsu sociālajiem partneriem. Ja jaunadēļ būs izstrādāts, tad mēs jaunadēļ arī pieņemtu. Paldies un uzvārds Kārlim no Latvijas televīzijas. Jā, sveicināt, man būs jautājums droši vien Kariņa kungam. Vai Latvija būtu gatava ieviest tā saukto pilno lockdownu, ja šī situācija ar jauno COVID-19 paveidu pasliktinātos, piemēram, kā mēs redzam Francijā, Somijā uz šādu te, teiksim tā, virzienu javiet? Paldies. Paldies. Nākamnedēļa valdības skatīs savu stratēģiju, runās ar ekspertiem, mēs skatīsimies, kāda ir reālā situācija ar saslimstību un arī ar šo jauno paveidu, un tad arī lemsim. Es šobrīd nevaru
izslēgt nevienu variantu. Mēs skatīsim, kas mums šobrīd stratēģijā ir jāmaina. Lielas paldies. Es šobrīd izskatās, ka esam izmēluši visu žurnālistu jautājumus. Līdz ar to saku paldies visiem preses konferences dalībniekiem, žurnālistiem, klausītājiem, skatītājiem, kā arī kolēģiem no valsts kanclēs, kuri palīdzēja organizēt šo preses konferenci. Ar šo paziņoju, ka preses konferences slēdzam. Vislabu, ar labu karu. Uz nākamajai reizei.